Pagājuši 10 gadi kopš grupas, grupas On Poets veica savu debijas ierakstu, tavs stāsts, un tas, protams, ir jānosvin, jau kaut gan citādi. 10 gadi ir ļoti apaļš skaitlis, tāpēc arī 10 gada svinības notiks, jau nākamā nedēļa 13. Oktobrs mūzikas nams Daile un 14. Kultūras nams Viktorija Liepājā. Un īpašs jaunums uz šiem svētkiem albums tavs stāsts tiek pārizdots skaņu plates formātā. To arī varam jau redzēt. Tikai 300 individuāli numurētos eksemplāros. Un Soundpost šorīt mūsu studijā. Labrīt! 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 Labrīt. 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 Kurš numurs tam ir virsū? Ja numurēti, tad viņiem ir kaut kāds svītra kodu unikāli. Šeit var redzēt, ka numurs nav ierakstīts. šī ir pārbaudes plata, kur mēs pārbaudījām, ka viss ir labi. Skaidrs, drīkst rādīt televīzijā. Jā, ka viss ir ierakstīts, ka viss skan. Nē, bet īstenībā tas ir labs āķis arī varbūt iesākt mūsu sarunu. Tas ir, nu, varbūt tāda ekskluzivitātes radīšana ar limitēto sēriju. Nu, tas ir apzināts solis, kāpēc 300, nu, kāpēc ne 200. Labākajiem draugiem tur tās numerāts viss. Jā, kam tik. Zin kā, tas latviešiem teicējums, trīs lietas, labas lietas, bet tā kā un trīs platēm būtu baigi pamās. Būtu ļoti neizdevīgi. 30 arī tā, zinu, tad, nu, bet 300 mēs apstājāmies, jo 3 paliek un 300 liekās tāds ļoti labs skaitlis. Un, kāds saki, tāds nevis tā, ka gluži metam pakaļ to platu, bet kad ir tāda maziņa tāda ekskluzivitātes sajūta, kad... Arī pirmā plata mums vispār jebkad, tāpēc mēs baidījāmies mazliet pārspīlēt. Ir pieredze bijuši pārspīlēt eksemplāru skaitai. Jā. Bet 10 gadi, es domāju, nozīmību šī notikuma nevar pārspīlēt. Mēs zinām arī cilvēkam dzīvē, man liekas, 10 gadu tāda pirmā nopietna apaļā jubileja. Pastāstiet plašāk par tām svinībām. Skaidrs, ka jūs svinēsiet, nu tā, lai klausītājiem arī prieks, lai pašiem prieks, bet... Tātad būs torte. Būs... Jā, būs torte. Būsim mēs un būs 2 koncerti Rīgā kultūras namā Daile, mūzikas namā Daile. Un 13. oktobrī un 14. oktobrī mēs brauksim uz Liepāju, kur arī ir ļoti grupas vēsturē zīmīgi koncerti bijuši pašos pirmsākumos. Ties gan citā vietā, bet šoreiz mēs viesosimies Liepājā kultūras namas Viktorija. Vieta ar brīnišķīgu atmosfēru, tie, kas nav bijuši... Ir iemesls beidzot aizbraukt. Jā, to pašu arī skandināsiet vai tad paplašināsiet? Jā, un kārtēji gribēju pateikt par koncertu saturu kaut ko. Jā, es gribēju. Jā, šis albums tad 10 gadi, un man šķiet, šī būs pirmā reize grupas pastāvēšanas vēsturē, kad mēs izpildīsim visu albumu pilnā garumā no A līdz Ž. Un secībā arī, es domāju, jūs mēģināsiet 10 gadu repertuāru izpildīt. Nē. Jā, nē, bet šīs būs, jā, un man šķiet, ka lai arī ir bijuši visādi koncerti, un lielākā daļa no tām dziesmām ir spēlētas, bet tā, ka tas būtu bijis tā, tā kā uzlikt. Jā, no Lāli, tā nav bijis. Tā nav bijis un tā būs, un būs varbūt arī vēl kaut kas sen nedzirdēts. Jā, no laika mašīnas izvilkt ārā, teiksim tā. Tā kā īpaši vakari, kur mēs paši šobrīd ļoti gatavojoties slīkstam, nu visu laiku raudam. Nostaļi. Dramatiski tādi nostaļi. Jā, tieši tā. Nu, un... Otraušat pasariņā, jā. Bet šis ieraksts jūsos rezonē, es saprotu, pāri šai 10 gadai caurē, jo nu, jā, vai tā, nu nebijāt jau aizmirsuši, kas tur ir nu, bijis izdodas? Nē, esam aizmirsuši, zin kā, tas ir visi bērni jau mīļi, cilvēkam šis ir mūsu kopīgais pirmais bērniņš, un kaut kā jā, ar viņu, teiksim tā, pateicoties viņam mūsu iespēja kļūt par tādiem, varbūt sadzirdētākiem muziķiem ir teiksim, liels šīs plats nopelns, tāpēc, kāds saka, nevar pārvērtēt tavs stāsts nozīmību mūsu vēsturē. Šim bērnam, kurš jau tagad gandrīz pusaudzis, arī balstiņi šodien ieskanēsies vai būs no tās plats, kas šodien? Jā, mēs ļoti simboliski mēs izvēlējāmies dziesmu, kuras vārdā arī nosaukt visu plate tavs stāsts. Bet spēlēsim viņu versijā. Kas vispār neatbilst tam, kas mūs sagaida nākamā. Tieši tāpēc, lai cilvēki nāk uz koncertu un dzirdētu, kā īstenībā tā dziesma skat. Labi. Tavs stāsts ir sācies, kad gadsimt šis Drīz sabruks kā kāršu nams, tad zelts un nogrims tai dzelmē, kur sudrs mīt tavs stāsts. Ir sācies, kad horizonts tik šķietami visiem vienāds, Un tomēr tik dažāds, katra.
katram varas rīts. Tavs stāsts, tas atbalsos visu, ko kādreiz klausi tu. Tavs stāsts, tavs stāsts, tavs stāsts, būs ārā, kas sekos līdz, un nenoslēp to, pat kabatā. Tas vēsīs tu pušu, kā īlēncas. Tavs stāsts būs tāds, kādu lemsi pats. Un vārdi to nevar izskazot, jo zini tie manās melo grābjas aizvien. Tas atbalsos visu, ko kādreiz skarsi tu. Come on.